kad ću tur braukt? Nu, pirmais iet pa upi, nu jums te pat jāpaliek ir. Jūs sēdēsiet tā pat tur. Tur jā. A kā no upes ārā? Nu, jūs netiksiet, jums pa zemi ir. Vienīgais, ja pie... nu, pa upi var braukt, bet principā... Tur tā iebraukšana te neapgādīja, tur tā balāk. Bet prāsti, lai laiz iekšā. Igor tikai neapgāžot šitiem, te jau te viens apgāza pirmīt. Tur nelaiz iekšā. Ja jūs tā varat ielaist... Va taisni te jā, ja ne apgāzīs, pirmīt apgāza. Nu, boši tie. Sandis ar mācīt, ka braukā, tu nelaiz, tu pats nelaiz iekšā. Tur ir baigi zirši. Vienu riteni, kā ielenis apgāzīs. Vai nabūs riteņus, vai nevienu. Uzmanoties bērni, ko koku
īstais. Paņem kalašnikovu arī. Paņem kalašnikovu arī.